Re! Viss ēters ir te! Vecrīgā Rīgas porcelāna muzeja logā atspīd Daiņa Punduru veidotā ekspozīcija, bet iekštelpās skatāma gadskārtējā mazo formu izstāde Augi. 26 dažādu valstu mākslinieku kaprīzo un karalisko materiālu šoreiz izmantojuši, lai miniatūros vēstījumos paustu savu attieksmi pret augiem. Vieni vienkārši varbūt ir iedvesmojušies tīri estētiski no dažādu augu tam ārējām faktūrām vai formas. Savukārt citi ir mēģinājuši to apskatīt tā sociāli kritiski vai kaut kā apcerīgāk, filozofiskāk vai vienkārši kaut kādā asprātīgā veidā risinot šo tēmu. Nelielie darbi ir tik proporcionāli, ka palielināts tos nebūtu grūti iztāloties arī pilsētvidē. Čehu māksliniece Jirģi Lastovička rāda industriālo augu. Asprātīgi arī Daiņa Lesiņa zelta zivtiņa ar citronu. Nē, nu mēs šo ikdienā lietojam zivi un uzspiežam citronu, lai papilnātu šo te garšu. Likās, ka vajag transformēt to jaunā idejā un uztaisīt zelta zivtiņu ar citronu. Lai arī darbs ir mazs, viņš ir tomēr ietilpīgs ar šo te daudzslāņainību, ne tikai ar vizuālo tēlu. Pavisam konkrēts vizuālais tēls, proti mākslinieku mūza, ir trīs Igaunijā labi pazīstamu mākslinieku kopizstādes centrā galerijā Muzeum LV. Tas koptēls, tas kopsaucējs visam ir tieši jūsmošana par sievietes ķermeni, bet nevis tieši objektivizēt šo sievietes ķermeni, bet šeit tiešām ir vairāk, ka viņi priecājas par to, ka ir šīs mūzes mūsu dzīvēs. Es arī šodien esmu atbraucis ar savu mūzu, un mēs esam izvietojuši savu ekspozīciju otrajā stāvā. Tā visa vēsta par mākslinieku attieksmi pret sievieti. Bez savām mūzām, kas mūs iedvesmo, mēs nevarētu būt mākslinieki, jo iedvesma māksliniekam ir visa viņa dzīve. Tāpēc mūsu vēstījums, lai gan esam tik dažādi, ir tāds, ka mēs kopā cenšamies dāvāt pasaulē mīlestību. Mēs kopā jau vairākas reizes esam veidojuši izstādes, bet šeit, šajā vietā, vīde ir sevišķi skaista un tai piemērota. Es gribu teikt, Rīga ir brīnišķīga vieta ne tikai māksliniekiem, bet arī tiem, kas iemīlējušies un tiem, kas jēgpilni grib pavadīt laiku. Vērtīgi un emocionāli pavadīt laiku sola arī Rīgas mākslas telpa, kur sākušies Čaka 120. Jubilēja veltītie pasākumi. Jugendstila krāsās, izmantojot memoriālā muzeja materiālus, izveidot plašu kultūru izglītojošu ekspozīciju no Aleksandra līdz Čakam. Viņam tavs drēbnieks un tomēr viņš tomēr seko tam fashion, un man tas nu, ļoti patīk, ka nu, tomēr ka jāizskatās ir labi. Tad es esmu nu, pievērsis lielu, tomēr, nu, tādu lielu uzmanību arī to, ka ir detaļas tieši no viņa vizuālā tēla. Liktenīgo sieviešu lūpu zīmuļi, mammas izšuvumi, koka karotes, paši izgrieztas ievārījuma receptes, dzeja, kas skan fonā, un saņurcītas lapas, kas lido uz grīdas. Tas viss ļauj sajust, ka Čaks nav izdomāts, bet bijis īsts. Jolanta Muižniec, Armands Rudzītis, Latvijas televīzija.